Labs garastāvoklis, kārtīga latviešu mūzika, dejas līdz rītam un, protams, lietus. Tās ir pazīmes, kas raksturo kārtīgu zaļumballi, un tieši jūlijā laukos tās tiek rīkotas īpaši aktīvi. Taču zaļumballu cienītāji kājas var izlocīt arī pilsētās, un par to šodien varēja pārliecināties Brīvdabas muzejā. Gatavošanās šā vakara ballei sākās jau dienas vidū. Jūlija mēnesis, tas ir laiks, kad daudzās latviešu sētās notiek sienu pļaujas un labības novākšana. Bet, kad darbs ir padarīts, tad pienācis laiks kārtīgai atpūtai, un īsti latvieci vienmēr ir zinājis, kā to izdarīt. Proti, pēc labi padarīt darba vienmēr sekoja branga zaļumballe. Lai atsveicinātu atmiņā veco labo zaļumballu ideju, Brīvdabas muzejs šodien rīkoja īpašu pasākumu. Kā uzsver organizātori pirms svinēt zaļumballi, tad sākumā tai pamatīgi jāsagatavojas. Galvenais jāiemācās deju soļu un jānoskaņojas labam garastāvoklim. Kristīnas, Annas, tās ir saimnieces. Un vienmēr, tad, kad ir mazliet pagājuši tie lielie vasaras darbi, sienas ir savākts, nu tad ir jāsvin saimnieču diena. Nu un tad šī danču diena ir tā kā saimnieču diena, tā kā danču diena, un jūlijas jau ir zaļumballu mēnesis. Muzejā bija ieradušies ne tikai latvieši, bet arī ārzemju turisti, kuru sejās varēja vērot lielu izbrīnu un prieku. Bija pat tādi, kas piebiedrojas dejotāju pulkam un cītīgi mācījās visus deju soļus. Dancing is very easy. Dejas ir ļoti vieglas un mūzika ir ļoti lustīga un jautra. I like pretty much. Yeah. Why? Man ļoti patīk šīs dejas. Uzskatu, ka vajag kādu stundu pamācīties, un tad jau ļoti labi var dejot, jo šīs dejas ir ļoti vienkāršas. Tas arī ir pats labākais. Ik viens no muzeja darbiniekiem uzsver, ka šai dienai esot ļoti cītīgi gatavojušies un ar nepacītību to gaidījuši. Tā ir iespēja pabūt kopā ar līdzīgi domājošiem, papriecāties. Tā arī kopīgumu izjūta galvenokārt. Tāpat kā dziedāšana, dejošana ir vispār ritms, kā tāds latvietim ir izteikts. Un līdz ar to dejošanai vajadzētu tiem, kas nedomā, ka viņi var labi dziedāt, tie var tikpat labi dejot. Zaļumballes laikā cilvēki vienmēr uzņem pozitīvu lādiņu. Ikvienam ir savas atmiņas un spiltākie brīži, bet grūtāk iet muzikantiem, jo bieži vien uz līksmību jānoskatās no malas. Bet kā atzīst grupa Lustīgais Blumīzers, viņiem tas problēmas nesagādā. Prieks spēlēt zaļumballēs esot vienmēr. Viens variants atnāk piedzerams, bet tad labo, ja mēs gribam beigt, tad forši atnāk ar ģimenīt, paklausās mūziku, uzēt cukuru vanti, piparkūkas, sašlika rītī. Un, manuprāt, tas tās ģimenisks vairāk, tāds forši, ja tas notiek kopā ar ģimenīt. Un lēkā arī pa lietu, manuprāt, tas ir baigi forši arī, ja reizēm ir šis lietus. Viņiem tas ir forši, ja? Kad var izlēkāties pa peļķēm un izņemties pa dabu, kas ir forši. Ja? Nu, tas, man liekas, ir tas foršais zaļumballē, ka tu neesi pie galdiņa piesaistīts. Tu var darīt, ko gribi, ej staigā, kur gribi. Enija Krēdzberga, Juris Rītiņš, Latvijas televīzija.